Nu, visiem vajag to dopamīnu, to uzreiz, tagad. Un tad ir jā, īstenībā ir sevi jādisciplinē, jādara lietas, kas ir grūtas, nepatīkamas, un kurām tu redzi, kurām tev galvā ir tā vīzija, hei, tāds varētu izskatīties nākotnē. Un, ja tu vari pārvarēt savu to īstermiņu kaut kādu vēlmi, tad ilgtermiņā viss būs baigi labi. Čau visiem! Šis ir Sportland podcasts, kur mēs aicinām interesantus viesus, runājam par dažādām tēmām un iedvesmojamies. Un šodien pie mums ciemos ir BMX freestyleris. Viņam ir arī sava Baltijas BMX skola un vēl viņam ir salčuku biznes, abonē.lv un tas ir Dāvis Dudelis. Dāvi, čau! Čau, prieks tev redzēt pie mums ciemos. Kāds noskaņojums? Baigi labs īstenībā. Saule spīd, viss labi. Viss labi, viss notiek. Skatos, arī iedegums tev ir. Jā, es Meksikā biju pa ziemi, jā, pārziemoju. Katru gadu es kaut kur braucu Āzija, šoreiz bija Meksika. Kā jā. Wow, visiem šitādas pārziemošanas. Bet pie Meksikas mēs atgriezīsimies arī mūsu sarunas gaitā. Pirmkārt, ko es tev gribu pateikt, cepur nost par visām šīm lietām, kuras tu esi īstenojis, gan par BMX freestyle, gan par Baltijas BMX skolu un, protams, par salčuku biznesu. Un par šo mēs konkrētāk parunāsim. Ja? Un man šķiet, ka būtu loģiski, ja mēs sāktu mūsu sarunu par BMX freestyle. Pastāsti, lūdzu, nelielu ievadu par to, kā tu saprati, ka tā ir tava sirdslieta, ka tev patīk. Nu, nevis vienkārši braukāt ar ričuku, bet taisīt arī trakus trikus. Nu, tas sākās īstenībā diezgan vēlu. Man bija kaut kādi gadi 14, kad es dabūju savu pirmo BMX riteni. Tajā laikā, man liekas, kad visiem... Nu, internetā nebija nekas baigi pieejams un skatījos tur MTV un skatījos, ka ir kaut kādi klipi tur, kāds brauc ar iteni tais triks un liekas, ok, man vajag pamēģināt BMX. Un tad bija tāds moments, ka es domāju, ko es tieši gribētu darīt un es redzēju, ka ir tāds BMX flatlands, kur tos triks tais tikai uz zemes. Nu, tā kā tas kaut kas atšķirīgs nekā, ka tu brauc pa skateparku un lec kaut ko. Un es domāju, brāc, tas ir kaut kāds oriģināls stils, ko es, nu, neviens to nedara, tas ir ļoti nepopulārs veids, nu. Un tā es sāku mācīties, iepazinos ar diviem draugiem, kur viens brauca tieši pa skateparku, viens brauca uz zemes taisīt triks, un tad es no viņiem abiem diviem kaut ko ieguvu, kaut ko samācījos, un tālāk jau es mācījos pats. Vai tiešām 14 gadi tas ir par vēlu? Es teiktu, ka jā, mums tagad BMX skolā nāk pat 5-gadīgi, 6-gadīgi, un tad iedomājies, cik labi viņi ir, tā ka viņi jau tiek kaut vai līdz 10 gadu vecumā. Es sāku jau tādā pusauģa vecumā. Tu tāds izņēmums sanāk. Bet, Klau, vai tu atceries tās sajūtas, kad tev pirmo reizi sanāca, nu, no malas varbūt superbīstams triks, tā es tev varētu nosaukt? Superbīstams? Nu, piemēram, tad, kad tu uz tās stūras tur stāvēji kājā, nu, priekš manis tas ir bīstams triks. Jā, īstenībā tie ir tie triki, kur tu piemēram, uz stūru stāvē, tas trakākais ir tas, ka tajā trikā tu īsti nevari tā kā iekāpt viņā un pamēģināt, tev uzreiz ir jālec, un tad tu tā kā lec, un tad redzēs, kas notiks. Un tas ir tas grūtākais, jo, nu, ir tie triki, kuros grūti tikt iekšā un grūti tikt no viņiem ārā. Un tas, kas pēc tam īstenībā, ka tu iemācies, jau pats tas triks nav tik grūts, kā drīzāk tas, kas notiek sākumā un beigās. A cik ilgs laiks ir nepieciešams, lai apgūtu to vienu triku? Ļoti... Skaidrs, ka tie ir treniņi. Jā. Bet kāds ir tas laika periods? Laika periods var būt dažāds, jo, principā, visi triki balstās uz kaut kādu vienkāršāku triku, un ja tu esi apgūst tos pamatus, to, ko es bieži vien saviem audzēkņiem saku, tur nesteidzieties mēģināt tagad pēkšņi to, ko jūs redzējāt kādā video, vispirms jums vajag iemācīties to un to un to, un tad jūs tā kā būtiski saīsināsiet to laiku, kas jums prasa iemācīties. Bet tikpat labi, ja tā ir kāda variācija, tā var būt diena, tur ir nedēļa, un kamēr citi grūtāki triki, es atceros, man ir gājuši, ka es pa viņiem es domāju, es tur gadu, divus, nu tā kā, jā. Un ilgākais tev, piemēram, priekš konkrēta trika, tev gadu aizņēma, jā, sanāk? Man liekas, ir bijuši triki, kurus, nezinu, es tikai divreiz dzīvē esmu uztaisījis, un jā, tad tie ir tādi triki, kur, nu, es nezinu, nu, tas ir praktizēšanas jautājums, tā kā tu teici, vienkārši treniņa jautājums īstenībā. Bet kur tu smēlies ideju tiem trikiem? Tas bija YouTube? Jā, principā sākumā smieklīgi bija tas, kā es teicu, ka sākumā nebija, nu, YouTube bija, bet tur bija ļoti maz informācijas. Un es atcēlos tā, ka es sāku vispār tos trikus mācīties, jo tajā laikā bija tā, tev ir itens, un tu vienkārši nezini, nu, ko to viņi darīs. Un es atcēlos, ka es gāju uz tādiem how to, tā kā tādu saitu,
kur es vienkārši izdrukāju pamācību, kur vienkārši tekstā bija tā kā viss. Un tu aizbrauc uz to laukumu, kur tu braukās, un tu lasi, un vēl angliski, un tu mēģini saprast, lieciet kreiso kāju tur, ar labo kāju paceliet to, pārkāpiet tur, un tu lasi, un tu mēģini vispār, zini, cik grūti ir kaut ko saprast, ja tev nav vizuāls piemērs. Tāpēc man liekas, ka tagad bērniem ir īpaši bērni skolā, un visi tie, kas var YouTube, how to visu iemācīties, man liekas, viņiem ir tā paveicies, un ir jānovērtē to, kas ir tagad. Labi, sākumā tu šādi piegāji triku apgūšanai, bet ar laikam ejot, protams, ka YouTube tur arī viss bija atrodams. Un es pieļauju, ka tev taču arī droši vien interesantāk, ka tu tos trikus jo sarežģītāk, jo labāki. Un tagad tu arī tu YouTube skaties? Principā nē, tagad es skatos vairāk, man patīk paskatīties sacensības, kas notiek, un tad es skatos, katram braucējiem ir savs tas stils un kaut kādi triki, kad liekas, ok, šitas ir kaut kas interesants, šito es labprāt pamēģinātu. Cik vietas tu esi salauzis veicot trikus vai mēģinot uztaisīt trikus? Vai man liekas, tu neticēs nevienu. Zero. Wow, jā. Tevi kāds sargā no augšas. BMX divs. Nu, jā, nē, nu, man ir garījies, ok, viens tāds trakākais kritiens bija tā, kad es iegūšu šo smaidu jauno. Tā kā, jā, man bija tāds kritiens, jā, tā kā tehniski varbūt. Ja zobi skaitās, tad zobis varbūt, jā. Nu, tas varētu būt ļoti sāpīgi man šķiet. Īstenībā sāpīgāk ir atveseļoties pēc tam nekā vēl. Tas kritiens vispār bija tajā dienā, es vēl draugam palūdzu, viņš tāds pieskrien, viņš tāds, wow, ok, to viss kārtībā. Es saku, paņem telefonu, uzfučēju bildi, tā kā es aizbraucu mājās, un tu viss sēž pie galda, mainieki, un viss tā ieraug man, visiem tāds, ak, Dievs, tas, nu, man viss bija asinīs un tā. Un es saku, es aizbraukšu līdz slimnīcai, man vajag pie, tā kā, uz to stomatoloģijas institūtu, es to nevajag aizvest, nē, viss kārtībā. Tu aizbrauc, vienkārši sēdi uzgaidāmajā telpā, cilvēki tāds skatās uz tevi, tev viss, tā kā, nu tāds, nekas. Bet pēc tam vienkārši sāpīgāk ir tas, ka tev jāiet visu laiku pie, zin kā, man nepatīk zobārsti. Un, nu, vienu nepatīk zobārsti. Jāiet. Nu jā, tā kā tā. Cik sen tas atpakaļ bija? 4 gadi atpakaļ. Bet tev ir lielisks smaids? Paldies. Tas, jā, tas, to es vienmēr saku, īstenībā viss notiek uz labu, jā. Šajā gadījumā, nu jā, no traumas līdz labam saulainam iznākumam, kas atspoguļojas tavā smaidā. Ok, vēl es tev pateikšu, tad, kad es ieraudzīju pirmo reizi tevi pildot šos trikus, man šeit tas bija Ghetto Games ietveros. Jā. Es skatījos uz tevi un domāju, wow, cik viņš ir drosmīgs, kā viņš tā māk, wow. Un nepagāja ne 10 gadi, un es uzzinu, ka tu esi atvērs savu Baltijas BMX skolu. Pastāsti lūdzu, kā vispār tavā galvā ienāca ideja, gribu savu iestādi, gribu tur mācīt, gribu, lai viss notiek. Nu, sākās tas kaut kādas arī 6-7 gadus atpakaļ, ka palēnām pie manis atnāca, teiksim, daudz redzēja, ka es sākumā trenējos pie Olimpiskā centra, un bieži vien cilvēki gāja garām, un viņi tā arī man atcerējās, ej, tas tu esi tas, kas tur ir pie Olimpiskā centra, un bieži vien bija tāds, ka cilvēki iet garām, stāv, skatās, un nāk, hei, es arī gribētu trenēties, un tā, un sākās viss tas tieši, ka es BMX Flatlandā mācīju tieši uz zemes tos trikus taisīt, un tad man tāda trenīja sākās, un tad vienā brīdī mēs skateparkā izdomājam, ok, ir apvienojos ar Aivaru Šneideru no Par BMX un trenēsim tagad skateparkā, jo tad arī tajā laikā vienkārši nebija neviens, kas trenētu tos mazos. Un, zin kā, ir nāk visiem nopērk riteņus, ko to viņi darīs, tāpat kā es pašā sākumā, tu nezini, ko to viņi darīs. Un tā mēs sākām trenēt un tad teica, ok, taisam, uztaisam skoliņu un tā mēs sākām darboties arī. Tagad mums ir, es teiktu, mums tie audzēkņi, kādi, nu nezinu, 50, kas nāk vienkārši, nu, katrs, protams, savās laikos arī tāds bišķiņ sezonāls tas pasākums ir, bet tā kopumā mēs visu gadu nonstupā trenējamies, jā. Bet sanāk, pirms 7 gadiem prātā ienāca ideja, un pēc 2 gadiem jūs realizējāt, ka jums bija skola, jo 16. Jā, gadā man liekas, kaut kas tāds bija, jā. Lieliski. Klau, tu arī esi treners, un pastāsti man lūdzu, pirmkārt, man šķiet, ka tas ir fantastiski, ka tāds čalis kā tu ar tādu pieredzi var mācīt jaunos talantus vai vienkārši jebkuru, kas grib taisīt trakus trikus. Kāds treneris tu esi?
Kāds ir tavs treneru darba stils? Tu esi tāds, kas pielāgojas tiem audzēkņiem vai tā, tagad visu daram šitā, neraudi? Nu, mazums tur kāds mazais nokrīt vai kas tā, viss kārtībā taisam? Nu, es noteikti neesmu tas stingrais tips, tā kā tu teici. Nu, tāds, nu, man liekas, es ļoti, tā kā saki, pielāgojos tiem bērniem un, man liekas, viņi, nu, viņi man uztvēra vienkārši drīzāk kā tādu, nu, draugu un tā, un es bieži vien ar viņiem, nu, tā kā esmu ļoti tā brīvā formātā, bieži vien, ja es viņiem saku, reku uzspēlēm kaut kādu spēli, es ar viņiem varu kaut ko, nu, tā kā... Tu viņiem esi kā čoms? Nu, jā, tā kā čoms, jā, bet vienlaiks arī mēģinu saglabāt tādu autoritāti, ka, hei, nē, šitā nedara, šitā tā, bet, jā, principā, jā, man liekas, visforšākais ir tie audzēkņi, kas nāk ne tikai uz treniņiem, bet viņi, ka viņi brīvajā laikā arī to dara, jo viens ir, ka tu atnāc tikai uz treniņiem, nu, ar to jau attīstīties ir bišķiņ par maz, jānāk savā brīvajā laikā, un man liekas, tie, kas arī brīvo laiku pavadu skateparkā, tā kā viņiem tās attiecības vispār foršas. Vai pie jums nāk arī meitenes? Jā, pa laikam nāk, jā. Bija kaut kāds periods, ka mums bija pat kādas 3-4 meitenes, bet tā ļoti mainīgi, tagad kaut kā nav. Bet meitenes ir bijušas, jā, kas labi brauc. Un arī tos trikus taisa? Jā. Wow, un saprinost. Klau, un kāds ir vecums šiem bērniem? Kāds ir jaunākais audzēknis un kāds ir vecākais? Jaunākais ir, principā, mēs bišķiņ pacēlām to limitu, jo es atceros, ka mums bija tas nosacījums, ja viņš māk mīt pedāļus, tad to var nākt, un tad mums sākās, bija moments, ka mums tur atnāk 4-gadīgi, nu tādi. Tad jau bišķiņ mēs teicām, mēs sapratām, ok, lai viņš sāk vispār, jo skateparkā īstenībā ļoti sarežģīti, tev jāskatās, tur ir citi cilvēki, tur ir rampas, tur ir viss, nu, un tad mēs teicām, nu, varbūt 5-gadīgi, nu tā, ka tu redzi, ka viņš vispār pārliecinoši brauc, nu, tā kā ar riteni, un vecums otrā virzienā vispār nav ierobežot, jo interesantākais ir tas, kad pāris sencīši, kas atveda savus mazos trenēties, viņi ir arī sākuši braukt, jo viņi tā vienmēr sešties treniņos, nu jā, laikam varētu pamēģināt, iedod pamēģināt, viņiem uzreiz tāds wow, nu tā kā visas vietiņas sāp, jo, nu, nav trenējuši tāds, kaut kas pilnīgi neierasts, bet viņi saka, nu, ka rītīgs gandarījums ir, un īstenībā par tiem sencīšiem, par tiem tēviem, kas paši arī brauc, man ir īstenībā vēl lielāks prieks nekā, nu, par pašiem mazajiem, jo mazajiem patiks skaidrs, bet ir forši skatīties, ka, nu, kad pieaudzis vīrietis atrod to BMX, un viņš arī tajā atrod to, ka, hei, šitas patiesībā ir tik grūti, un neko tik interesantu es neesmu darījis, jo, nu, tur ir viss gan fiziskais, gan tehniskais, kaut kāds izaicinājums, kaut kāds, nu, tā kā jāpārvar bailes, tā kā man rīktīgi patīk tad, kad, nu, visi ģimeni tā kā brauc. Viņi, nu jā, tie sencīši, viņi grib turēt līdz saviem bērniem arī tā, lai jā, tu kopā tā, jautrāk. mazie, nu, brauc dažreiz labāk par tiem sencīšiem un tur sauc virsu, ei, tēti, kāpēc tu nevari, kas ir saņemies tur? Kāds flip-flap nevar uztaisīt, vai kā jums tur saucās? Es vienkārši neesmu eksperts tajos BMX trikos, bet tas, ko es redzēju, ko tu darīji, tas bija ļoti iespaidīgi. Un vispār, ja es redzu kaut kur pa televizoru vai YouTube, kad kāds tā trikas, man liekas, wow, nu. Tur adrenalīns arī droši vien ir? Jā, nu manā disciplīnā mazāk gan, bet protams, ka jā. A kāda ir tava disciplīna? Nu tieši tie triki uz zemes vairāk. Man ir divi riteņi, viens es braucu pa skateparku, un viens ir tas, kas mans, kā saka, maizes darbs, pats tas, kurā es esmu braucu sacensībās un piedalos, ir tas, ka uz zemes tie triki. A kad tu pēdējo reizi piedalījies sacensībās? O, īstenībā, tagad jau nav sanācis nekur braukt, jā. Principā, 18. Gads. Wow. 18. Gada beigas, jā, pēdējā reize bija. Jā. 19. Gadā tu nepiedalījies? Nē. 19. Gads bija tāds, ka es pateicu, bišķiņ, man BMX jau bija tā kā, līdz kaklam nedaudz, un es tā pateicu, nē, jākoncentrējās uz avenei, uz saldējumiem. Un tad tas bija arī ļoti labs gads, jo tāpēc, ka pirms tām es 2 gadus, 17. 18. Es biju tā visur, bet nekur, un tad es pateicu, nē, man jākoncentrējās uz vienu lietu, un tad tāpēc arī viss ir tā, kā ir. Bet nebija tā, nu, pēc tam sākās pandēmija, skaidra lieta, ka nekāda sacensība nenotika, bet vai tajā laika posmā jau nebija tā, ka varētu tagad kaut kur piedalīties, atkal to adrenalīnu dabūt, nezinu, pierādīt pašam sev, ka es varu? Jā, nu, brīžiem man gribās, jā, un ir kaut kādi konkrēti pasākumi, uz kuriem vienmēr es esmu braucis, uz Vāciju, uz Angliju,
Un tad, jā, es domāju, ka nākošais, kad būs, tad kaut kad gribētu tos aizbraukt. Nu, tā kā, jo tas ir arī labs pasākums satikt tos visus cilvēkus, kas ir pazīstami. Jo BMX labums ir tāds, ka tu vienkārši esi kā viena liela ģimene visā pasaulē. Draudzīga komunija. Jā. Tu, principā, tas pats man bija arī Meksikā, kad es braucu. Es uzrakstu to, nezinu, Facebookā, kurš tur Meksikā ir gatavs tur satikties, pabelkāt. Man nebija ritenis līdz, man vienkārši iedeva, reku, pabelkājamies. Un tas viss izvērtās to, ka es satiku kādus 3-4 braucējus dažādās pilsētās, pat īstenībā vairāk vēl. Un viņi ir gatavi tevi iznakšņot, reku, ejam tur patusēties, ejam visu ko. Vienkārši nu, tāds, ka no questions asked, vienkārši tu esi uzreiz draugs. Tas ir fantastiski, tas ir superīgi. Jā, tāpēc man jau vispār šķiet, ka arī tie ekstrēmie sporta veidi, tur visur ir tās draudzīgās komunas, ka visi ir ļoti izpalīdzīgi. Mm. Tas ir forši. Klau, bet vai tu esi vispār trenējies par šo laiku? Tāpats priekš sevis. Baigi maz īstenībā, godīgi teikšu, baigi maz. Man bišķiņ bija arī šādas tādas traumas, bet tā principā, jā, ļoti maz. Un es visu laiku saku, ka tas ir tā kā... Es sācu to darīt vairāk prieka pēc, nu tā kā tiešām, kad es to izbaudu, jo tāpēc arī bija tas viens moments, ka es tā kā vairāk nogāju nos no BMX, jo bija tas moments, ka tev ir tā sajūta, ka tu eji uz darbu, tāpat tās, nu tā kā, ka tu vienkārši, tu brauc, kā jau visā profesionālā sportā, tu vienkārši to dari tik daudz, ka tev jau vairs tā kā, nu ne nepatīk, nu tā jau, bišķi pa daudz. Apnikums tāds neliels. Jā. Un nogurums? Nu, tādā... Es teiktu, laikam to sauc par izdegšanu, bet jā, varbūt. Nu, redz, kā pauzīti paņemt, tad jau skatīsimies, kas būs tālāk. Bet, ja, piemēram, pēc pusgada būs paziņots, ir BMX sacensībās, freestylā, tu piedalīsies? Pēc pusgada? Tad jau jāsāk tagad jau aktīvāk trenēties. Nevar tā pēkšņi izdomāt. Tev vairs nav tas laiks, kad tā, hei, o, reku sacensības, reku pēc nedēļas varētu aizbraukt. Un tev jau ir sagatavots viss tas, ko tu, principā, sacensībām sagatavo savu to rutīnu. Nu, sacensībās parasti ir, nu, 3 minūtes brauciens, un, nu, tās 3 minūtes ir intensīvas, tāpēc, ka, nu, tā kā, tev ir tikai viens piegājiens, un 3 minūtes uz tā brauciena beigām tu jau esi pilnīgi jau viss tā, ka jau trīc jau esi no spēka, nu, tā aizelšanās rītīgi. Un cik ilgi ir jāgatavojas sacensībām? Principā, ja tu vari to turēt to līmeni, vienkārši nu, mēnešus iepriekš, vienkārši visu laiku tu mēģini turēt, ja tu zini, ka tev būs vairākas sacensības, principā gatavo to pašu, nu, tos pašus trikus visu, un tad jo ātrāk, jo labāk, principā. Man vienmēr tā uztvere bijusi, es darīju tā, ka samācos atsevišķus trikus, atsevišķas detaļas, jo tad es zinu, ka es no viņiem varu sakombinēt kaut kādas kombinācijas, nu, kopā vienmēr, tā kā tu zini, ka tev ir gabaliņi, un tikai kā tu viņus saliks kopā, tā arī būs labi. Super. Klau, tev ir bijis tā, ka tad, kad tu piedalies vienkārši priekšnesums, un ka tev nesanāk trika, ka tev vienkārši neiet? ir bijuši visādi kuriozi, jo tāpēc tas grūtākais ir, ka es teiktu, stress jau ir nogājis jau, nu, kādreiz bija nereālais stress. Es atceros tur pirmās reizes, ka tur televīzija un viss tā, man bija tāds, ka, nu, tāds drebuls, jo es nezinu, es tā kā psiholoģiski kontrolēju to uztraukumu, bet ķermenis vispār neklausa, viņš tā kā sāk riktīgi. Nebūs. un laikam ejot, tu tā kā notrullinas tās bailes, un pēc tam jau ir baigi labi. Vienīgais grūtības ir tas, ka tā vieta atšķirās vienmēr, īpaši man, ka man tie triki jātais uz zemes. Tu atbrauc kaut kur Latvijas nomalē, tu paskaties, un tur ir kaut kāda pusa grants, pusa asfalts, kaut kāds bedrs, tā domā, bāc, nu šis būs interesants šodien. Un, jā, bet kaut kā mēs vienmēr veiksmīgi izbraucam, izdarām, nu pielāgojamies, ko vien var izdarīt, ko vien var parādīt. Ok. Ar BMX freestylu viss ir skaidrs, un tagad tas, kas mani ļoti interesē, tas ir tavs biznes, avenai.lv saldējumi, veselīgi gardumi, bez mākslīgām piedevām un bez piena produktiem. Kā no BMX freestyla tu aizdomājies par to, ka gribu salčuka biznesu? Kā tev radās ideja par saldējumiem? Principā, jā, kad... Es sen strādāju restorānā un man riktīgi patika arī nu, veselīgs uzturs un taisīt smūtijas un mēs tur taisījām saldumus veselīgos. Un bija tāds moments, jā, kad es vienmēr esmu tā kā, sekojis līdz veģetāram uzturam jau no vidusskolas laika, jau ļoti sen.
Un bija tāds moments, ka mēs ar manu bijušo kolēģi devāmies skrējienā un runājām par visādām kaut kādām idejām, teiksim, un mēs bijām domājuši, hei, mēs arī varētu taisīt kaut kādus veselīgos saldumus, tā kā kādreiz. Un es teicu, es redzēju tādus augļu saldējumus, kādas Amerikā tais, un es domāju, Latvijā nekas tāds nav, un tas bija tiešām jau sen, kaut kādi 5 gadi atpakaļ vairāk. Un es tā, ok, pamēģināsim tos saldējumus, un tad es pasūtīju, kas ir vajadzīgais, tur tās formas un tā, un mājās sāku gatavot, vienkārši ņēmu savus mīļākās kaut kādas smūtī receptes, un vienkārši viņas pārveidoju un taisīju saldējumus. Un tā tas arī viss aizgāja. Tu pieminēji faktu, ka tu biji pievērsies, un vēl projām esi vegānam, jā. Uzturam, bet pirms tam? Veģetāriets. Tu biji pastāsti, kā tu nonāci no veģetārieša līdz vegānam uzturam? Kāpēc? Vai tev bija grūti? Vai tas sākums bija grūti? Principā, jā, tas nāca tā kā ļoti ilgi, jo es visu laiku biju veģetāriets, un es domāju, lai būtu par vegānu, es domāju, nu nē, tie vegāni tā kā ir traki, tas tā kā ir kā var izcīvot tāds čakars, tas tā kā nav reāli, kā es sievi, tā kā man sievas garšo un tā, un man likās, ai, nē. Tur kaut kā nāca gadi, kaut kāds, nezinu, arī 14. Gads kaut kā, un tas tā, ok, varbūt jāsāk lēnām tā kā pāriet. Nu, bija kaut kādi produkti, kuras nelietoju, es tā padās pienu, es tā baigi, no glāzes nekad nevarēju tā baigi iedzert, nu, un tad es domāju, ok, pienu es tāpat nelietoju, tad sāku atmest, ok, olas, mošu olas varbūt arī vairs neēdīšu. Un kaut kā palēnām tie mājās, nu, tā kā ārpus mājas es ēdu veģetāri, bet mājās es arvien sāku atmest tos produktus un sāku ēst vegāniski. Nu, tāpēc, ka tas tāds ētikas jautājums vienkārši, to es tā uzskatu. Un jā, principā tas periods bija, tas pārējais periods bija pakāpenis līdz brīdim, ka es vienā dienā vienkārši bija tas arī vegāniskais izaicinājums, nu, tur 30 dienas. Es teicu, ok, pamēģināšu 30 dienas. Let's do it! Jā, un tad, ok, ārpus mājas bišķiņ grūtāk ēst. Teikala arī uzreiz jāsāk lasīt, ko tu tur pērc. Bet tā, principā, pagāja tās 30 dienas, un tad es tā, nē, šitas īstenībā ir ļoti viegli. Nu, tā kā, un tā, principā, vegānismā sanāk jau gadi kaut kādi 4 būs. Jā, būs 4 gadi, jā. Un nevienu brīdi es neesmu vispār to nožēlojis, neatskatījies. Tāpat tās ir ar veģetārismu, jā. Bet vai tu esi sastapies ar cilvēkiem, kad tu pasaki, piemēram, es esmu vegāns, un kad uz tevi sāk šķības skatīties, tu nēd gaļu? Trakais. Nē, atšķība tāda, ka es nekad to nesaku. Es to cenšos, tā kā, es to cenšos nu, līdz galam noturēt, jo parasti ir tā, ka mēs ar draugiem kaut kur aizējam, mēs apsēžamies pie galda restorānā, un kāds no viņiem uzreiz tā, hei, reku, viņš ir vegāns, vai jums ir kaut kas vegāns? Es man tāds, nu, bāc, es būtu vienkārši, es pats klusībā paskatītos ēdienkartē, okay, ja man ir par kaut ko šaubas, es pajautātu tā, bet es baigi cenšos, es zinu, ka citiem cilvēkiem tā uztura tēma baigi tāda vārīgā. Es tā, tas cilvēks, kas ļoti labi apzinās, ka katram ir savas izvēles, un es pilnīgi tik brīvi pieeju tam, un bieži vien cilvēki, viņi tā kā jūtās nērti manā klātbūtnē, viņi tā kā saka, vai tā kā to netraucē, ka es tagad ēdu savu kotleti, vai es saku, nē, un vispār tā kā pilnīgi nekādas emocijas un izskārtībā. Un man patīk, ka cilvēki painteresējās, jo tas ir pats svarīgākais, ka tu, nu, tā kā, ka tu zini, kādi varbūt tā ir atšķības ar veģetārismu, vegānismu, viņi painteresējās, kāpēc cilvēki tā dara, a kur tu dabūti ar proteīnu, nu, visi tie klasiskie jautājumi. Bet man patīk visu pastāstīt, izskaidrot. Man liekas vienkārši būt par piemēru, ka, hei, re, kur es vēl esmu dzīves, es varu sportot un funkcionēt un viss kārtībā. Kādi ir tev mīļākie produkti? Mīļākie produkti? Man patīk pupiņas riktīgi daudz ēst. Tas arī vegetāriešiem vegāniem jāēd. Es nezinu, man saldumu garšo arī. Viss augļu dārzeņi, pupiņas. Tā kā, ja dāvs pie jums atnāk ciemos kaut kur pupiņas, nesiet pie galda. Es nezinu, tas ir labākais svētku ēdienas tāds ciemiņi. Labāk, nē. Nu, tad dārzeņas. Ok, labi, ar šo jautājumu mēs esam tikuši skaidrībā. Nākamā lieta, ko es tev gribēju pajautāt, ir, vai tev nebija bail, ka šis bizness varētu neizdoties? Kādi bija šķēršļi ceļā uz šo biznesa īstenošanu? Es neteiktu, ka neizdotos. Man liekas, es nekad nepieļāvu domu, ka hei, mēs tagad bankrotēsim un nāksies visu vērt ciet. Nu, tā kā nekad man nav tā bijis.
Bet tas, ka es šaubījos par to, cik tā ideja, nu, cik viņai liels potenciāls, un vienlaiks man tā vīzija galvā visu laiku ir bijusi, ka hei, šitas ir kaut kas, ko var uztaisīt lielu. Man liekas, ir baigi svarīgi, ka tā vīzija vienmēr tev kaut kāds gala mērķa bilde tev ir prātā. Bet bija momenti, kad tā domā, hei, bet laikam šis varbūt ir maksimums, ko no šitā var izspiest. Varbūt, un arī tas, ka es bieži vien domāju, ka tas tā ir tik čakarīgs, nu tā kā biznesa, nu tā kā niša, kurā būt. Iedomājies, tev ir jātais saldējumi, viņiem visu laiku ir jābūt sasaldētiem. Tev visu laiku jārūpējas, lai viss iekārtas strādā, lai viss notiek. Nu, man tev kaut kur aizvest. Pietiek, piemēram, citi cilvēki varēja uz tirdziņiem braukt pašā sākumā. Ai, bagažniekā iemet tur kastas ar saviem batoniņiem vai ko, aizbrauc, uzliecies. Tev jābrauc, jāved saldētavas, viss, nu tā kā konstanti jārūpējās, lai viss vienmēr būtu labi. Tā kā tā viss, tas ražošanas process sākumā bija tāds, ka jā, wow, tas ir, nu, tik grūti, bet tajā brīdī, kad viss sāk ieskrieties un sāk notikt, tu reāli pats sāc arvien vairāk ticēt tam, ka, nu tā kā, hei, jā, tas potenciāls tiešām te ir. Un tu atskaties uz to, ko tu domāji pirms gadu un diviem gadiem, un tev liekas vienkārši pasmējies par sevi, domā, hei, es domāju, ka šis ir maksimums, vai ka tik var izspēst no tā, tik var izdarīt to, un tu vienkārši skaties, oh my god, nu tā kā katrs gads ir arvien, nu tā kā labāks, un tāpēc es kaut kā, man ir laikam slikta īpašības, dzīvoju vienkārši no gadu uz gadu, tāpēc, ka man ir ļoti grūti veidot kaut kādas, nu tā kā prognozes vai ko, tāpēc, ka man liekas, hei, es tāpat atskatīšos, vienkārši pasmiešos par to, kas man likās ir iespējams, es pierādīju, ka, nu tā kā, var izdarīt vairāk. Tu vari palielīties ar labām ziņām, jo tavā Instagramā bija bildi, kur tu esi ar šampāni, tu pudeli pastāsti šīs labās ziņas. Nu jā, sanāk tā, ka mums jūnijā bija labs mēnesis, mēs sasniedzām tādu apaļu skaitli, mēs apgrozījām 100 tūkstošus jūnijā, un nu, es domāju, ka nu, tādā garā mēs arī turpināsim, un nu, tas tāds vienkārši apaļš cipars, vienkārši, kur tāds ček, un tad ejam tālāk. Un es esmu dzirdējis tikai vienīgi labas atsauksmes par šo saldējumu. Es arī pati esmu pagrašojusi. Man bija no jums dāvana, es biju tik priecīga. Un, bet man ir tagad, šīs man šķiet jautājums, šo jautājumu topā, kas ieņem manā galvā pirmo vietu. Kā top idejas saldējumu garšām? Tu tās izdomā, vai jums ir komanda, kas uztaisa to brainstormu, un tad, piemēram, ok, jūs uztaisa to garšiņu, tu pats testē, tu dod draugiem, tu pieraksti viņu komentārus un atsauksmes, kā tas notiek? Principā, jo tālāk, jo grūtāk, jo mēs katru mēnesi taisam vienu jaunu garšu, un tad, principā, tas ir tāds bišķiņ deadlines, tā kā tas palīdz tam kreatīvajam procesam, jo tu saproti, hei, nu tā kā nāk jauns mēnesis, mums vajag kaut ko uztaisīt. Un sākumā bija diezgan viegli, jo bija kaut kādas jau idejas, kaut kādi produkti. Tu domā, ok, mēs varētu tur izmantot upenes, mēs tur varētu ņemt tur ar apelsīniem kaut ko uztaisīt. Un laikam ejot, pirms tas process paliek vien grūtāks. Tu domā, ok, ko mēs vēl jaunu varētu uztaisīt. Un pats tas process ir tā, ka mēs izmetam pāris tādas idejas ar kolēģiem. Man ražošanas vadītāji iet, mēģina taisa. Mums tagad ir arī tehnologs, kas arī palīdz tajā visā procesā. Un tad ir tāds principā, viņi uztaisa, atnes man pagaršot, es saku, būs labs, vai kaut ko var pielabot, vai es saku, ok, nē, varbūt kaut ko citu. Un tad, kad ir tāds, ok, jā, šis ir labs variants, mēs iedodam visiem savējiem nu, pagaršot, visu komandas biedru pagaršo, visi saka, ok, jā, šis ir labs, vai varbūt man prasās to un to. Mēs tā baigu zāru nedodam tos saldējumus, jo mums tas laiks ir tik īss, nu tā kā, Mēs tā savā komandā. Super! Un kādas ir top 3 pieprasītākās saldējuma garšas? Pirms tu atbildi, man es āļo karameli ļoti patīk. Jā, garšo. Tas arī. Es vienkārši... Un principā, nu jā, karamels ir jā, viens no top. Tas pats kokus rieks to garī ir top. Tagad piparmētu saldējums ir. Tas ir jaunums. Šokolādes, jā. Tas ir viens no tagad labākajiem. Bet mans mīļākais avokādo ananās, kas īstenībā ir pats viens no pirmajiem saldējumiem, ko es tā kā uztaisīju. Un viņš joprojām tā kā ir populārs. A kā jums gāja ziemā, ziemas sezonā ar saldējumiem? Principā es teiktu, ka tagad ziemas ir ļoti labas. Mm. Nu, tā kā, ja kādreiz tā atšķirība, ka visi saka, hei, bet tas tā kā ir sezonāls produkts, kā, jā, kur es devu ziemā? Un kādreiz īstenībā tas ziemas bija diezgan tā kā
hardkors, nu, tā kā, jo tu, nu, ziemā tiešām bija mazāks tas pieprasījums, un tā, kamēr mēs vēl tikai attīstījāmies un sapratām, kas ko kā notiek, un nebija arī, nebijām lielveikalos visās. Un, jā, tad bija baigā atšķirības starp vasaru un ziemu, un tad tās ziemas bija tāds grūtāks. Bet tagad, principā, mums katru gadu, ja mums šī ziema ir tā kā pagājušā gada vasara, nu, tā kā, un tā iet, un tāpēc tev ir tā patīkama apziņa, ka tu zini, ka, piemēram, nākošā gada ziema varētu būt šī vienkārši vasara. Tā kā tādā tempā mēs augam. Tu jūties laimīgs šajā biznesā? Es, jā. Labs jautājums, jā. Es atceros, man pajautāja nesen, kas man dod vairāk, kas man ir devis gandarījumu vairāk BMX vai biznes. Un man bija tāds, wow, ok, tas ir grūts jautājums, jo es neesmu par to tā domājis, bet tad es teicu, jā, laikam tomēr BMX, jo varbūt tas ir tajā jaunības, tajā kaislē, tajā entuziasmā, ka tev, nu, es teicu, ka ir dienas bijušas, ka tu vienkārši tu pēc iespējas ātrāk tu tā kā eji gulēt, un tu nevari sagaidīt, ka tu varēsi celties un darīt to atkal. Kaut gan no, ar saldējumiem varbūt nav tā, ka tu eji gulēt, o, es rītdien celšos, sēdēšu pie kompi, tu būs tik super. Nu, tā kā BMX tomēr ir bijis tāda, tā kaisla ir bijis lielāka. Bet tagad es teiktu, salīdzinot ar BMX, kāpēc man bija tāda iestrēguma sajūta, kad es sapratu, ka man vajag pāriet no BMX uz kaut ko citu. Jo bija tā sajūta, ka dzīve vispār nemainās. Nu, tā kā gads no gada tu it kā paliec labāks, tu piedalies šur tur, bet tā kā tas sports ir tik mazs, un patiesībā ļoti daudziem braucējiem bija tā, ka nu, viņiem ir jāstrādā papildus darbs, lai viņi vispār varētu atļauties ceļot pa visu pasauli, un nu, sponsoru naudas, tas ar to visu nepietika. Šodien ir, rīt nav. Jā, tas nav tā kā lielie sporta veidi, piemēram, basketbols. Un, nu, tā kā, principā, jā, un tad tas moments, ka, nu, tu saprot, bāc, ja tu gribi dzīvot, nu, bišķiņ labāk, stabilāk, ceļot, nu, piepildīt kaut kādas citas vēlmes dzīvē, tad laikam jāsāk darīt kaut ko citu, un, nu, arī tas tā kaisla bija, tā kā bišķiņ rimusies. Pastāst lūdzu mūsu klausītājiem, skatītājiem, kur var iegādāties Avenei salčukus? Tā, Avenei saldējums var nopirkt Rimi lielākajos veikalos, arī vairākos mazajos, Maximā lielākajos veikalos, Sky, Stockman, Elkor, dabas stacija, daudz mazie veikali, un, protams, pats labākais ir internetā vai pasūtīt ar piegādi. Avenei.lv? Jā. Tā kā ņemiet vērā, vasara ir karsta, jūs zināt, kas jādara. Ok, ar BMX freestyle viss ir skaidrs, ar Avenei saldējumiem arī viss ir skaidrs, bet ko tu dari ārpus šīm lietām? Kā tu pavadi savu brīvo laiku? Nu, viens ir tas, jā, ziemās patīk paceļot. Mēs ar draudzeni jau, sanāk, trešo gadu jau dodamies ceļojumos. Un brīvajā laikā ar draugiem patīk aktīvi aizbraukt ar riteņiem kaut kur. Tiešām te patās Latvijā arī paceļot. Un cits reizes vienkārši kaut vai pačilot vienkārši mājās atpūsties no visa. Un, bet kopumā citi sporta veidi varbūt. Piemēram? Man patīk skošu spēlēt ziemā mēs skošu spēlēt, tagad jau arī nebija iespēja, bet tagad varēs, jau mēs jau runājām, ka no jūlijas sāksim visi atkal spēlēt skošu, jo skošu man ļoti patīk. Futbolu arī, kad ir iespēja uzspēlēt. Tā, principā, es visu laiku domāju, bāc, man vajag kaut kādu, bišķiņ, nezinu, kreatīvo, kaut kādu nodarbi, jā, radošo, kaut kas, kas nav ar sports saistīts, jo man ir tā sajūta, bāc, visu laiku tas sports. Gribas kaut ko, kas piepilda to dvēseli, zin kā, es dziedāt nemāku, mūziku spēlēt nemāku, zīmēt es nemāku, un es laiku domāju, kas varbūt tas, tad es vienu brīdi domāju, varbūt, hei, varētu tur pamācīties video montēt vai kaut ko tādu. Nu, tādas lietiņas, tāpēc, jā, kaut ko meklēju savējo kaut kādu papildus to hobiju. Novēl tev atrast to, lai jūties pavisam piepildīts. Tu pieminēji par futbolu. Tu skaties Eiropas čempionātu futbolu? Nē, tagad, neskatās. Nē. Nu, es kaut kā tāds. Tu pats priekš sevis, ja, spēlē jā, nu, tāds futbolu. Tā pa laikam, kad es tieku, tad uzspēlēju. Bet futbols īstenībā bijis vienmēr mans viens, nu, tā kā dīvaini man ir kaut kādas mīļākās lietas, kuras tā kā es vispār nedaru, bet viņas kaut kur manī visu laiku tā kā gaida, kad, nu, varbūt pamēģinu piepildīt. Vēl ir laiks, vēl var paspēt. Jo es atceros, ka es bērnībā arī gāju uz futbola treniņiem, un man bija tāds, ja, man liekas, ja es nebūtu nopircis to BMX un atradis BMX, man liekas, es būtu spēlējis futbolu. Jā, es tā kā, es visu laiku par to domāju, un kaut kur tiešām fonā visu laiku procesējās, ka tas futbols bija baigi labs. Tagad Latvijas izlasēja spēlēt. Jā. 11 vilki.
Okay. Podcasts sākumā tu pieminēji Meksiku, ka tu biji Meksikā. Pastāsti, kāpēc tieši Meksika un ko jūs tur darījāt ar draudzeni? Meksika citādāk, es, man liekas, nebūtu braucis uz Meksiku. Es nezinu, tas bija tāpēc, ka mēs principā katru ziemu braucam. Bija pandēmija, nezināju, kur braukt, kuras valsts ir vaļā ciet. Tas bija tik grūti īstenībā atrast, uz kurieni var aizbraukt, jo tur mainās pa nedēļām visu laiku tā situācija. Bet mēs domājam, nu okay, bet ja mēs braucam, nu tad braucam nu droši, nevis tā, ka tur, nu nezinām, kas notiks tur, piemēram, uz taizem braukt, tur sēdēt viesnīcā, karantīnā, tur baidīties, kur tu vari iet, nē. Tur mēs skatāmies, domājam tos variants un mūsu tās mīļās valsts, kur mēs gribējām, bija ciet. Es domājam, hei, reku, Meksika ir. Tā kā man pa Meksika ir tāds ļoti dažāds tas priekšstats, jo es esmu saskatījies ļoti daudz visādas video, man patīk narkos tēmas un viss pārējais. Es domāju, nu labi, braucam, skatāmies, nu. Un jā, mēs tur bijām kaut kādas 50 dienas kaut kas tāds, jā, pusotras mēnesis. Un ļoti patika. Tas bija tiešām kaut kas jauns, kaut kas citādāks. Kā jūs tur izklaidējāties? Ko jūs darījāt? Jūs apmeklējāt skaistas vietas, un Meksika pati par sevi taču ir brīnumaini skaista. Jā, jā. Principā, jā, mēs bijām tikai Jukatanas pussalā, kas arī ir tāda vairāk turistīgā vieta. Mēs tur izbraukājām visur apkārt. Pirmais mēnesis bija tāds, kad man arī patika ļoti atslēgties no darba lietām, jo es teicu, ok, varbūt netraucējiet mani tik daudz. Jo parasti es pieredzu citos braucienos, kad mēs braucījām uz Āziju. Es pieredzu kompi noliec, tur patās pludmalē, tā kā visās reklāmās stāst, tu vari strādāt no jebkurienes. Nu, tā kā tu noliec pludmalē kompi un strādā. Bet šoreiz to pirmo mēnesi, man liekas, es tā priecājos, ka es neatvēru datoru, nu, tā kā, nu, tikai retu reizi. Un tiešām, jā, mēs braucām snorkelēt, tur ūdens vienkārši tik perfekts, vienkārši skaists, zils, caurspīdīgs, un peldējāmies daudz, un braucām uz tām cenotēm, kas ir tās alas, kurās ūdens sakrājies, un viņas tā kā arī rītīgi caurspīdīgs, tur bruņupuči, zīvis, tur var arī snorkelēt, nirt iekšā. Ko mēs vēl? Uz Cirkus de Soleil aizbraucām arī tur, tas bija tiešām labs piedzīvojums. Jā, visādi tās pašas māju, tās piramīdas lielās, jā, tas arī iespaidīgi, kā mēs tur tā izceļojāmies pirmo mēnesi. Otro mēnesi mēs nobāzējāmies vienā pilsētā, mēs darījām tā, ka mēs izbraucam visu to un domājam, okay, kur pilsēta mums patika vislabāk, tur mēs brauksim un paliksim atlikušo laiku. Tur mēs izdomājām par vienu pilsētu patās pie krāsta, lai mēs varētu peldēties regulāri un tā. Un jā, un tad es gan vairāk pastrādāju, jā. Tad bija tādi momenti, ka es piesēžos pie kompi un vienkārši darbojos. Bet tas ir tik patīkami, nu tādā, nu, siltā vidē ziemā pastrādāt, bet ilgi, man liekas, es nevarētu tā paceļoties, jo tas cilvēks, piemēram, kaut ko vajag darīt, strādāt, nu tā kā es varu mēnesi, divus varbūt atpūsties, bet pēc tam paliek jau grūti. Nu, tu esi no tiem cilvēkiem, kam tomēr jābūt tādā skrējienā, rosībā. Jā, bišķiņ, jā. Klau, nebija tā, ka Meksikā jūs tur iemeldījāties kādā rajonā, kurā nevajadzētu iemeldīties? Principā, tur taču policisti viskaugur ir. Tur policija tā, ka tur non-stopā, tur vienkārši tas, ko tu nu, neredzi, vienkārši ar džipiem brauc, visi ar automātiem, tur ir ļoti daudz visu. Principā, mēs bijām tā kā tajā drošajā apvidū, bet bija teikts par kaut kādiem atsevišķām vietām, piemēram, nebrauciet tur naktī, tur un tur. Un es atceros, ka mēs no vienas pilsētas braucot uz otru, mēs saprotam, mēs neierakstīsimies gaišajā dienas laikā, un tu brauc naktī, pa turieni tāds, okay, es cerams, ka viss būs okay. Jo, nu, tur, protams, tā nozīdzība ir augsta, bet tas ir atkarīgs no tiem reģioniem. Par rajoniem mums jau vietējie teica, ka okay, varbūt neiet tur un tur, neiet tur, bet tā principā, man liekas, es jūtos ļoti droši tajā valstī. Tad tev paveicās, jo man viens paziņa aizbrauca uz Meksiku un kādas stāstus es dzirdēju, kādas stāstus? Ziniet, tur ir problēma ar korumpētību arī. Principā, es nestāstīšu tagad mūsu stāsts, bet tur ir jābaidās nevis tikai no noziedzības, bet no policijas arī. Jā, jā. Taiskaitā arī no policijas, bet tas būs cits podkasts ar Dāvi par Meksiku, kā viņam tur gāja. Dāvi, iepazīstot tevi, man ir radies priekšstats par to, ka tu esi tāds mērtiecīgs čalis, kuram nav baili riskēt, kuram nav baili īstenot savas idejas. Paskaties BMX, freestyles,
Avenai saldēm savus biznes, tu vēl paceļo. Man liekas, ka tu ļoti iedrošini vispār savu dzīves stilu, dzīves veidu. Un tāpēc es ļoti vēlētos, lai tu iedrošini arī mūsu auditoriju par to, kā tas ir, ka tu dari to, kas tev patīk un sagādā prieku. Nu jā, man liekas, tas pats grūtākais sākumā ir atrast to, kas tev tiešām sagādā to prieku, jo tajā brīdī, kā visi saka, vajag darīt to, kas patīk, un tad tu nestrādāsi tur nevienu dienu, vai kā tur tas teiciens ir, ka tiešām vajag atrast to lietu, kas aizrauj, un tad meklēt visus veidus, kā to, kā teikt, monetizēt un darīt. Un, principā tas ir pamats visam, un otrs ir, man liekas, viss sākās no tādiem maziem ieradumiem mūsu tās ikdienas, jo, nu, principā mēs veidojamies visu, mūsu ikdiena veidojās uz tādām mazām lietiņām. Nu, ko es pamodos, ko tad es no rīta izdarīju, vai es paskatījos telefonā, vai es tur pavingroju, vai es padarīju. Un, jā, principā, ko es arī esmu piefiksējis savā dzīvē, katru dienu vienkārši jāpiefiksē, hei, vai būtu šis man ilgtermiņā kaut kā palīdzēs un tā. Un, man liekas, pats svarīgākais ir visu laiku atlikt to īstermiņa baudu, to momentu, ka mums visiem mūsdienās vajag tagad, ore, kur es jūtos labi, man vajag uzreiz sociālos tīklos, okay, pāris laiki paskatīties video. Nu, visiem vajag to dopamīnu, to uzreiz tagad. Un tad ir, jā, īstenībā ir sevi jādisciplinē, jādara lietas, kas ir grūtas, nepatīkamas, un kurām tu redzi, kurām tev galvā ir tā vīzija, hei, tāds varētu izskatīties nākotnē. Un, ja tu vari pārvarēt savu to īstermiņu kaut kādu vēlmi, tad ilgtermiņā viss būs baigi labi. Nu, zelta vārdi, zelta vārdi! Dāvi, liels paldies, ka tu atnāci pie mums ciemos. Šī bija tiešām interesanta un vērtīga saruna. Nu, es tev novēlu karstu vasaru, jaunas saldējuma garšas, lai top, un lai viss ir forši! Paldies tev! Tev arī! Paldies! Bet mēs ar jums tiekamies jau nākamajos podcastos. Čau! Sportland. Be First Podcast.